Šo projektu sāka celt 7 gadus atpakaļ. Tas bija no sākuma domāts un solīts visiem Jelgavniekiem, ka šeit būs foršais tirdziņš, kur būs izklaides, kinoteātrs, autoostas, tā Janačka šeit būs forša. 7 gadus šeit ļoti čakli visu cēla. Ko mēs varam redzēt uz šodienu? Izklaides nebūs. Kinoteātrs jums? Figuški. Šeit būs tikai tirgus, varbūt jāuzcels kaut kād. Kāpēc nebūs izklaides? Tāpēc, ka Jelgavniekiem vajag būt seriozniem cilvēkiem. Kurš teica, ka Jelgava ir studentu pilsēta? Jelgava ir skumju studentu pilsēta. Lasam tikai grāmatus un elpojam svaigu gaisu. Ja vajag izklaidi, nu reizi pusgada uz Rīgu brauksiet. Tiemžēl šeit jauniem cilvēkiem var tikai uz barčiku iet. Priekš nedzerošiem jauniem cilvēkiem ir šeit kaut kas? Uzraksti komentāros un pieseko!